Cēsvainas pils ir piedzīvojusi un pārdzīvojusi dažādus notikumus, un laika gaitā telpas ir mainījušas izskatu, bet ir pienācis laiks, kad pilī lēnām tiek atgriezts tās sākotnējais izskats un spožums. Cēsvainas pils ir tā vieta, kur visu laiku kaut kādas darbības notiek, un, kā teikt, ir vienam, ikvienam ir roki jāpieliek, lai lielais darbs uz priekšu tiek. Mēs arī gribam pielikt roku pie tā lielā darba. Šobrīd restaurātori strādā pie, konkrēti pie divām telpām, darbojās ar Cēsvainas pils veitveri, veic tur izpēti, veic attīrījumus dažādus, un darbojās medību telpā pie gleznojuma atsekšanas. Un šeit ir arī vēl metālkalēji profesionāļi, arī veids izpēti tieši par Cēsvainas pils brīnišķīgajiem metālkalumiem. Un dos tālāk norādes, ko tālāk ar viņiem darīt, kā viņus pareizi saglabāt un atjaunot. Šis ir vēl viens veids, kā mums to pili parādīt. Sabiedrībai, ka te vēl kaut kas notiek, restaurācijas darbi, lai arī nav pašai centrālajai daļai šī te jumta, ja, mēs jau skatāmies, kas tur ir apakšā, ja, nu, jo, lai neaizietu bojā, tas, kas varētu varbūt aiziet bojā saistībā ar to, ka nav jumta un pievērst ar to uzmanību. Un, protams, arī pievērst sabiedrības uzmanību, ka te tiešām tās vērtības diezgan lielas, ja, neskatoties uz to visu, kas te gājas pāri, divi kari, ugunsgrēks, ja, un skola, un viss kaut kas. Bet, nu, pils ir unikāla, nu, Latvijas mērogā. Galvenā mūsu tāda ideja ir kaut ko labi izdarīt, kaut kā, un piesaistīt varbūt arī sabiedrības uzmanību, un tikai cēsvainiešu, bet arī varbūt tā kā lielākas kaut kādas. Un kopā darboties restaurātoriem savā pulciņā, iegūt varbūt kādas jaunas pieredzes savā darbā un tā apmēram. Restaurācijas darbi nebūt nav viegli. Vienas dienas laikā no daudzajiem krāsu slāņiem viens restaurātors var attīrīt apmēram 30 kvadrātcentimetru lielu laukumu. Tomēr tas ir tikai darbu sākums. Šobrīd mēs vadoties pēc tā, ko mēs šo trīs dienu laikā atraduši, varam secināt, ka šeit nav bijis dekoratīvs gleznojums. Bet te ir sienas krāsotas monohromi, tas nozīmē, ka viņas krāsotas vienā tonī. Mums izskatās, ka tas ir bijis gaišs zils. Griesti, visnotaļ iespējams, ka tie ir krāsotas sārtā krāsā, un stūros ir veidojumi. Tas ir, nu, tāds ļoti romantiski tāda kombinācija gan krāsas salikumā, gan tādos mazos veidojumos. Un tad šobrīd lēnām noņemot vairākas krāskātras, kas ir nu, gadu gaitā uzslāņojušās, pavarās tāds ļoti interesants skats. Mēs atsedzam sākotnējo vērtības krāsojumu, kāds ir bijis medību telpā sienām. Tas ir bijis trafareta tehnikā uzkrāsots liela izmēra, tāds kā paklāja tipu ornaments. Un to var ļoti labi un uzskatām redzēt tur aiz sastatnēm, kur meitenes strādā, un arī šeit pat, kur strādā Mākslas akadēmijas students šobrīd noņemot nost virsējos krāsojumu slāņus. Mēs strādājam šodien trešo dienu, gan nepilnas 8 stundas katru dienu, tad trīs dienu laikā vidēji tiek attīrīti aptuveni 30 kvadrātcentimetri, tad mēs varam pareiķināt, platība telpa ir liela, ja viens cilvēks var strādāt pagaidām tik mazos apjomos, tad tas ir ļoti darbietilpīgs un ja tā nebūtu nometnes forma, bet darbs, par kuru būtu jāmaksā, tad arī ļoti dārgs darba process. Restaurātoru nometnes ietvaros Cēsvainas jauniešiem tika dota iespēja iesaistīties un palīdzēt darbos, tādā veidā sniedzot izpratni un zināšanas par restaurātoru darbu, kas iespējams mudinātu kādu jaunieti izvēlēties šo profesiju.